Re, viss ēters ir te! Es, ka Ilzes solītie vēji jau ir sākuši pūst, jo tiešām var redzēt, mati plīvo un izskatās, ka diezgan vēsārā. Jā, un ūdens diezgan strauji kusts arī Daugavā. Labrīt, Ilze! Labrīt, kolēģi! Jā, ir diezgan vēss un tas tādēļ, ka pūš ass ziemeļrietumu ziemeļu vējš un arī no gaisa nāk neliels smidzeklītes lietus. Un šodien laikapstākļi nebūs tie patiekamākie. Latvijas vidsģeoloģijas un meteoroloģijas centrs jau šobrīd ir izsludinājis dzelteno brīdinājumu līmeni piekrastē, un tur vēja brāzmas sasniegs 20 līdz 23 metrus sekundē, un jāsaka, šis brīdinājums ir tikai sākums tam, kas sekos arī tālāk svētdien. Jo svētdien vēja brāzmas būs krietni spēcīgāks, bet nedaudz vairāk par to, kas mums sagaida šodien. Debesis ir lielākoties apmākušās, daudz viet arī novērojumi nokrišņi, galvenokārt lietus un slapšnieks, austrumos arī sniegs, un gaisa temperatūra ir no plus 3 grādiem jūras piekrastē līdz 0 grādiem valsts austrumos, un vējš jau pieņems spēkā un pastiprinās. Arī galvaspilsētā pa laikam ir jārēķinās ar nokrišņiem, diena būs apmākusies un gaisa temperatūra būs ap 0 plus 1 grādu, un arī galvaspilsētā vējš kļūs brāzmaināks. Savukārt, kā jau minēja, brīvdienās nokrišņi ir gaidāmi plašākā teritorijā un īpaši jāizceļ svētdiena, kad ir gaidāms arī stiprs putenis un vējš piekrastē brāzmās varētu sasniegt arī pat 33 metrus sekundē. Tādēļ es noteikti aicināšu ikvienu sakot līdzi aktuālajai brīdinājuma informācijai, ko Latvijas vidsģeoloģijas un meteoroloģijas centrs atjauno. Un jāsaka, arī Baltijas jūrā vēja brāzmas būs spēcīgas, tās varētu sasniegt pat 35 metrus sekundē un viņa augstums palielināsies līdz 6 un 7 metriem. Tā kā aicinu visus būt uzmanīgiem neviendēļ vēja, bet arī puteņa un gaidāmajiem nokrišņiem.